Kad bēgot no izsūtīšanas steigā pametā mājas mamma starp nedaudzajām mantām, ko paspēja paņemt, dvieļos paslēpa Latvijas karogu. Tā savulaik pārdzīvoto atceras Andrejs Bilinskis kopā ar sievu Valentīnu sirmais virssaimnieko Ošups pagasta Samiņu mājās, kas atrodas Pulkvieša Kalpaka dzimtajā pusē, un vecākajā paudzē joprojām dzīves ir atmiņas par Kalpaka dzimtu. Tagad jau cienījamā vecumā Bilinskiem rūp, lai patriotiskais gars tiktu ieaudzināts arī nākamajām paudzēm, turpina Vidzemes kolēģi. Kā lielu dārgumu Bilinski uzlūko 30. Gados darināto Latvijas karogu, kas vietām jau laika zoba dilināts, joprojām tiek rūpīgi glabāts. No Bilinsku mājām nav tālu arī Latvijas armijas pirmā komandiera Oskara Kalpaka dzimtās Liepsalas, un Andrejs ik reizi piedaloties tur rīkotajos karoga svētkos valsts simbolu ņem līdzi. Apkārtnes vecākie iedzīvotāji vēl atceras Kalpaku ļaudis, bet pašam Andrejam, kā pieredzējušam medniekam, savulaik likt sargāt virsnieka atdusas vietu, lai valsts svētkos vietējie nenāktu ziedu slikt. Sargāja, bet viņi nekā nesagaidīja. Jo bija jau tā informācija. Jā, bija tie cilvēki tomēr noinformēti. Kaut kurš no medniekiem bija tik apzinīgs un zināja droši vien, nu, varbūt tie paši radinieki, mums jau te turpat netālu dzīvoja tāda Kalpaks Marta, kā saka radiniece, kas varbūt arī lika tos ziedus. Bilinski zina stāstīt, ka Barkavas un Degumnieku puses lauki un meži vēl ilgi pēc kara gadiem bijuši pilni steigā raktu kapavietu kaujās bojā gājušajiem. Nav zināma kapavieta arī Valentīnas tēva brālim Andrejam Ikauniekam, Lāčplēša ordeņa kavalierim. Viņam iedeva jaunsētu tur aiz Barkavas. Kad viņš bija ordeņa kavalieris, tur viņam bija iedota jaunsēta, un tur viņi dzīvoja. Un tad viņu čeka bija paņēmusi un teica, ka Barkavas bedrēs tur, kur auto osta tagad, ka tur viņš kaut kur ir apglabāts. Sirmais vīrs uzskata, ka pulkvedis Oskars Kalpaks ir viena no lielākajām personībām Latvijas vēsturē un paraugs mūsdienu valsts vīriem. Tā slavenība jau nāk ar to vienkāršību. Ja tādā drūmā situācijā, ka viss brūk un jūk un uzņemties tādu atbildību, kā saka, cerēt, ka var kaut ko panākt, nu tur jābūt varonībai. Dzintra Stradiņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.